Re, viss ēters ir te! Cilvēku obligātu vakcinēšanu virs 50 gadiem atbalsta arī valsts prezidents, un Egils Levits arī pauž, ka mājasēde ir nepieciešama. Twitterī norādot, ka pēc mājasēdes beigām ir jāsaglabā stingri ierobežojumi nevakcinētajiem. Prezidents pēc inficēšanās ar Covid darbā vēl nav atgriezies, un tas varētu notikt nākamnedēļ. Turpina Madara Līcīte. Valsts prezidents par inficēšanos ar Covid-19 paziņoja pagājušajā ceturtdienā, un šī iemesla dēļ atcēla tikšanos ar vairākiem ārvalstu vadītājiem. Tagad 5 dienas vēlāk prezidenta veselības stāvoklis ikdienu uzlabojas. Vieglas iesnas un krekšķis un arī neliela temperatūra, bet tagad arī šie simptomi samazinās, tā kā viņš arī turpina strādāt. Teikmani šodien sazinājies ar valsts prezidentu un abi apsprieduši arī gaidāmos ierobežojumus, jeb tā dēvēto lockdownu. Prezidenta ieskatā ir pēdējais brīdis ierobežojumu ieviešanai. Mēs redzam šo visai dramatisko pieaugumu saslimšanai un, protams, arī mūsu slimnīcas kapacitātes nav neierobežotas. Mēs arī redzam, ka būtībā tās ir patiešām tiešas sekas, tam stāvoklim, ka daudz cilvēku nav vakcinēti. Un tāpēc arī būtu jākoncentrējas ļoti īpaši uz īpaši jūtīgām vakcinējumo grupām, manuprāt, tieši uz senioriem, kuri ir lielā skaitā vēl joprojām nav vakcinēti. Un jāizmanto visas iespējas, lai šo vakcinācijas pienākumu radītu aizvien vairāk iedzīvotāju grupām. Mēs gribētu uzsvērt pienākumu vakcinēties, jo šobrīd patiešām vakcinēšanās tas jau ir pienākums pret sabiedrību. Atgādināsim, ka Levits vakcīnu AstraZeneca saņēma jau šā gada februārī. Valsts prezidents darbā pilnākmērā varētu atgriezties jau nākamnedēļ. Pagaidām Levita tuvākās vizītes ir atcelts. Teikmanis arī uzsver, prezidents stingri ievēros valstī noteiktās epidemioloģiskās prasības un valdības lēmumus. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.